Re! Viss ēters ir te! Tieslietu ministrija organizē kampaņu Kļūdīties ir cilvēcīgi, palīdzēt arī. Tās mērķis ir piesaistīt darbam ieslodzījuma vietu pārvaldē un valsts probācijas dienestā jaunus nodarbinātos, kā arī vairot sabiedrības un iestādēs nodarbināto izpratni par iestāžu darbības mērķiem, ikdienas darbu un tā specifiku un ieguvumiem. Un par tematu šorīt uz sarunu mums pievienojas Tieslietu ministrijas valsts sekretārs Mihails Papsujevičs un valsts probācijas dienesta vadītājs Imants Jurevičius. Labrīt. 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 Jā, nu es saprotu, Tieslietu ministrija kopā ar ieslodzījumu vietu pārvaldi arī ar valsts probācijas dienestu strādā pie arvien tādu jaunu instrumentu ieviešanas, kas nodrošina tā saucamās resocializācijas sistēmas efektivitātes paaugstināšanu arī, nu, tad arī, kam būtu tieši ietekme uz grūtībās nonākušas cilvēku integrācijas sabiedrībā. Kāds ir Tieslietu ministrijas skats uz šo, kā soks ar šo mērķu īstenošanu? Pēdējos, nu es nezinu, gadus 15, varbūt 20 jau tiešām ir tieši ieguldīts liels darbs gan infrastruktūras uzlabošanā, gan arī, protams, tajā vispār, kā strādā abas divas iestādes, ko vajadzētu mainīt. Bet nenoliedzami viens no būtiskākajiem resursiem abu iestāžu darbā ir cilvēks profesionāls, kurš šai iestādē strādā ar misijas apziņu, ar izpratni, kas no viņa šeit tiek sagaidīts. Un tai izpratnei ir jābūt, es gribētu teikt, gana plašai. Un arī kampaņas nosaukums par to liecina, ka šeit jau nav runa par kaut kādu tādu beznosacījumu palīdzēšanu, ja mēs neesam palīdzības organizācijas, bet tas mērķis šai laikā, kamēr soda izpildes institūcija strādā, un tas nav bezgalīgi, tas ir vienmēr kāds noteikts laiks, spēt palīdzēt cilvēkam, kurš ir izdarījis noziegumu, nodarījis kādam citam pāri, uzņemties atbildību par šo tai skaitā un uzņemties atbildību par savu turpmāko dzīvi. Tā ir tā palīdzība. Jā, Imant, par probācijas dienas ikdienu varbūt ieskicējiet, kāda tā ir un kas īsti ir tie cilvēki, kas nonāk probācijas dienestā uzraudzībā? Probācijas dienestā nonāk ļoti dažādi cilvēki. Tādi paši, kā mums visapkārt sabiedrībā pa ielām staigā. Jo arī viņi kļūst pa mūsu klientiem, šie cilvēki, kuri saskāršies visdažādākā rakstura problēmā mūsu sabiedrībā. Mums ir ļoti daudz cilvēku, kas ir cietuši no atkarībām, kuri ir cietuši no dažādiem traumatiskiem notikumiem viņu dzīvēs, kuriem ir psihiskās veselības problēmas un uzdības traucējumi dažādi rakstura, kas ir saistīti ar likuma pārkāpuma izdarīšanu. Un tie cilvēki, kuriem tāda vai citāda iemesla dēļ ir sanācis izdarīt likuma pārkāpumus. Cik daudz cilvēkiem katru gadu nāks strādāt? Mums apmēram 16 tūkstoši klientu katru gadu pa visām funkcijām kopā skatoties. Un tas galvenais jautājums droši vien, kāds ir rezultāts strādājot ar, nu, piemēram, 16 tūkstošiem, ja gadi ietveros. Kas ir tas būtiskākais rezultāts, ko var pamanīt tā uzreiz un teikt, jā, tas ir izdevies, un kas ir tas varbūt tāds ilgstošais, ko vēl var sasniegt? Galvenais mērķis ir mūsu darba rezultātam tāds, ka cilvēki spēj normāli funkcionēt, neizdarot jaunas sliktas lietas, nedarot pāri citiem cilvēkiem. Mēs to saucam par sociālo iekļaušanu. Darbs probācijas dienestā ir diezgan specifisks. Mēs strādājam ar cilvēkiem, ar kuriem citiem dažādu iemeslu dēļ nevienmēr ir vēlme strādāt. Un īstermiņā tas ir cilvēks, kas atradis darbu. Viņš ir sakārtojis savus attiecības apkārtiem cilvēkiem. Ilgtermiņā, kad viņš jau ir spējīgs, teiksim tā, veidot ģimeni, rūpēties par bērniem, maksāt nodokļus, saskatīt sev kā daļu no šīs sabiedrības. Jā, un runājot savukārt par ieslodzījumu vietu pārvaldi, tu droši vien tā situācija ir specifiskāka, un jūs jau minējāt tieši šo te darbinieku izpratni un sapratni. Droši vien tur tas varētu pat būt primārais, ņemot vairāk, ka tā tomēr ir absolūti slēgta vide. Ieslodzījumu vietu pārvalde ir institūcija, kura transformējās, un mēs visi droši vien esam dzirdējuši arī par to, ka top jauna ieslodzījumu vieta, un varbūt lieta, kas notiek fonā un nav tik dzirdama, mēs arī strādājam pie tā, lai būtu jauna mācību institūcija šīs iestādes darbiniekiem. Un Olainē mums jau ir zināmā mērā tāds eksperimenta poligons, varētu tā pateikt, ka Olainas atkarīgo centrs darbojas pēc savādākiem principiem. Un tas arī no darbinieka prasa cita līmeņa kvalifikāciju, cita līmeņa kompetences varbūt darbā ar ieslodzītājiem, tai skaitā. Vide bez šaubām ir specifiska ar to, ka tā ir slēgta, bet ja mēs runājam par klientiem, tad klienti bieži vien ir ļoti līdzīgi gan probācijas dienestam, gan ieslodzījumu vietu pārvaldē. Mēs jau minējām, ka šīs kampaņas viens no mērķiem ir vairot sabiedrības un iestādēs nodarbināto izpratni par iestāžu darbības mērķiem. Kas ir tie jūsu skatījumā abi tie galvenie būtiskākie stereotipi, kas tomēr sabiedrībā valda gan par ieslodzījumu vietu pārvaldi, gan par probācijas dienas, gan par šo sistēmu kopumā? Nu, tādu ir ļoti
ļoti daudz noteikti viens no tiem, ka šie cilvēki, kas izdara likuma pārkāpumus, tie ir kaut kādi, nu tā kā ārpus sabiedrības dzīvojušie un vienkārši marķē, teiksim, tā slikti cilvēki, kuri nekad nelabojas, un tā nav patiesība atkal, jo jā, ir kāda daļa, kas atkārtot nonāk gan ieslodzījuma vietā, gan probācijas dienesta redzeslokā, bet ļoti liela daļa, pat lielākā daļa to neatkārto. Tas ir viens no būtiskiem stereotipiem. Par pašām institūcijām un to, kas tur strādā par ieslodzījumu vietu pārvaldiem, mēs uzprasītu droši vien uz ielas garām gājējiem, tad, nu, kad 8 no 10 atbildēt, ka tas ir kaut kas tāds, nu, spēka struktūra pārstāvis, kuram ir jāsargā, lai neviens neaizbēg un tam līdzīgi. Bet tas arī tā nav, jo gan cietumos, gan arī probācijas dienas tā daudz strādā sociālā darba speciālisti, psihologi, pedagogi, un tās ir absolūti sociālas profesijas. Jūs pirms brīža minējāt, jā, ka ir darīts daudz. Imants teica, ka ir ļoti specifisks darbs probācijas dienestā. Un tas liek uzdot jautājumu par speciālistu pietiekamību. Šobrīd vismaz probācijas dienestā kāda ir situācija, lai strādātu ar šiem cilvēkiem, kas nonāk probācijas uzraudzībām? Viņi vienmēr var būt labāk. Mēs vienmēr priecājamies par vēl labākiem, gudrākiem kolēģiem. Šobrīd mums nav daudz vakanču brīvu. Ir dažas administīvajā. Administīvos posteņos. Un tas ir saistīts ar to, ka mēs ļoti rūpējamies par saviem darbiniekiem. Viņi ir mūsu galvenais resurs probācijas dienestā, jo bez viņiem mēs nekādi nevaram tā teikt, palīdzēt mūsu klientiem. Mums dienestā, mēs zinu, vairāk mēs nostiprinām šo te pieeju, kad mums vadītājam, man kā vadītājam, ir jāpalīdz darbiniekiem sakārtot arī savas dzīves. Lai viņi pēc tam varētu palīdzēt jau citiem cilvēkiem sakārtot viņu dzīves. Jo, ja tev pašam dzīvē ir bardaks, tad kā mēs varam sagaidīt, ka tu palīdzēsi citiem viņu dzīves sakārtot? Un tas uzliek ļoti lielu slogu dienestam. Proti radīt apstākļus labus darbam, motivāciju strādāt, ļoti daudz mācam. Es domāju, ka varbūt tās kaut kāds stereotips ir, ka cilvēks atnāk uz probāciju, viņu uzreiz iemet tur saplosīšanai, tur likuma pārkāpēju priekšā, bet tā nav. Viņš pusgadu mācās pēc tam, kad tiek pieņemts probācijas dienestā, un pēc pusgada tikai sāk jau pilnvērtīgi strādāt, un pirms tam viņš tādā pakāpeniski iet iekšā. Es domāju, ka daudz to novērtē. Šobrīd mums štati ir aizpildīti, mēs redzam, ka interese par darbu probācijas dienestā ir diezgan liela. Es ceru, ka tas ir tāpēc, kad arī novērtē mūsu attieksmi pret nodarbinātiem, ka personāls ir pati galvenā vērtība, kas probācijas dienestā ir. Un mēs šobrīd veidojam jau tādu lietu kā rindu uz darbu probācijas dienestā. Ik viens var aizsūtīt uz darbs@vpd.gov.lv savu interesu apliecinājumu, ka viņš gribētu mūsu dienestā strādāt, un tad mūsu kolēģi tikvīt būs izsludināti konkursi ar viņiem, nosūtīs visu informāciju, kas, kā, kur pieteikties. Un, nu, mums ir svarīgi, vai pēc iespējas augstāk konkurence, teiksim, tā būtu uz darbu probācijas dienas. Savukārt ieslodzījuma vietu pārvaldē šī situācija ar speciālistiem? Ir gan daudz vakantu samata vietas, un tāpēc arī šīs akcijas mērķis ir popularizēt darbu, stāstīt par to vairāk, lai šos stereotipus kliedētu un piesaistītu. Kas vēl ir tas, ko, teiksim, tieslietu ministri ir gatavi darīt? Nu, tādi trīs soļi vēl tādu tuvākajā nākotnē, ko, teiksim, lai šo situāciju vēl uzlabotu, lai, teiksim, šī izpratne palielinātos, lai tad arī šo cilvēku integrācija tālāk sabiedrībā. Pilnīgi noteikti, ja mēs runājam par darbiniekiem un darbinieku piesaisti, tas ir izglītošanas process. Es jau minēju, mēs strādājam šobrīd pie mācību institūcijas arī veidošanas tieši ieslodzījumu vietu sistēmas darbiniekiem. Tā ir viena lieta. Protams, tas, ko minēja Jurevičs kungs par probācijas darbiniekiem, tad arī tieši tāpat ieslodzījuma vietu sistēmā ir ļoti svarīga motivācija darbiniekiem un šīs te viņu sociālo garantiju un dažādu citādu veidu garantiju stiprināšanu, lai varētu strādāt. Un jūs droši vien jau arī zinat, ka mēs strādājam arī pie tā, lai kopumā mainītu ieslodzījuma infrastruktūru un līdz ar to arī kopā ar darbinieku apmācīšanu, savādāk varbūt profila darbinieku arī veidošanu šajās jaunajās institūcijās, mainītu rezultātu tam darbam, kas ir resocializācija, lai tiešām resocializācija nāktu par labu cilvēkiem un kalpotu sabiedrības interesēm. Vēl īsumā, kā pati kampaņa strādās, vai tā ar kaut kādiem klipiņiem uzrunās sabiedrību, vai cik plaši jūs mēģināsiet šo vēstī? Pirmkārt, būs rītdien šis pasākums diskusija, kura notiks online formātā, un pēc tam arī, protams, būs pieejama noteikti vēl ilgāku laiku.
Paralēli šim procesam, protams, šaurākās grupās, kaut kādās interešu grupās, kas varbūt nebūs tik publiski, mēs runāsim ar potenciāli ieinteresētajām grupām, kuras jau prasa varbūt detalizētāku, dziļāku informāciju. Un noteikti ar laiku mēs šādas kampaņas atkārtosim, jo kampaņa ir, tas ir ciklisks pasākums, un tad to var atkārtot, bet ir svarīgi, lai uzmanība būtu tad kaut ko jaunu arī izdomāt, lai piesaistītu uzmanību. Jā, un katrai kampaņai kaut kāda rezultāta ir, un tad arī secinājums tālāk var izrīt. Nu ko, tas problēma loks jau ieskicēts arī šodien, rītēn plašāka diskusija. Paldies jums šorīt abiem par sarunu. Paldies. Tieslietu ministrijas valsts sekretārs Mihails Papsujevičs un valsts probācijas dienesta vadītājs Imants Jurevičs šorīt pie mums rīta.